Labdien! Man prieks būt pie jums šodien. Mans vārds Juris Ķeniņš. Es esmu komponists Talivalda Ķeniņa dēls. Un mēs esam šeit Rīgā, lai baudītu valsts kora Talivalda Ķeniņa autora koncertu. Pats arī esmu komponists. Un arī biju nesen izskanējušiem 15. Latvijas dziesmu svētkiem Kanādā. Rīcības komitejas prieksēdis. Viņš pirmo reizi Latvijā bija laikam 89. Gadā, kad bija vairāk autoru koncertu, un viņš to ļoti smagi pārdzīvoja. Jo viņš tikās ar dažiem saviem bijušiem profesoriem, piemēram ar Arvīdu Žilinsku, ko viņš ļoti novērtēja. Viņš nebija bijis Latvijā tēvzemē kopš 45. Gada, tur ir 45 gadi. Viņam bija milzīga cieņa pret Latvijas kora kultūru. Kādu mums vienkārši Kanādā nav. Nu, mums Kanādā ir pāris kanādiešu profesionāli kori, kuriem viņš ir rakstījis mūziku, bet ne tādā līmenī kā šeit Latvijā, tad, ka viņam bija iespēja kaut ko rakstīt bez ierobežojumiem, bez tehniskiem ierobežojumiem. To viņš arī darīja ar vislielāko prieku. Un, protams, viņš bija liels patriots. Es zinu, ka dziesma, kas bija rakstīta Ave Solo nogribušā pilī, ir ar vectēvu Ati Ķeniņa vārdiem, ļoti patriotisks teksts, tātad tēvs to ļoti novērtēja. Ļoti izdevīgi, ka universitātes profesoriem vasaras ir brīvas, un tad tās viņš pavadīja vasaras mājā ar Dairadu. Kādreiz viņam cilvēki teica, jā, mēs varam manīt jūsu skaņdarbos to dabu un jūras nemieru un tā tālāk. Un viņš saka, kas par muļķībām? Es vienkārši sēdēju pie klavieriem un es rakstīju. Un es varu atzīmēt arī, ka tie skaņdarbi, tā vasaras mājiņa ir ļoti maziņa. Un, protams, viņš nerakstīja skaistās saulainās dienās, tikai lietainās dienās un vakaros, ka visi ģimene, divi dēli un suns, un visi mēs bijām tajā mazā būdiņā, un viņš vienkārši sēdēja pie klavieriem un kā mans brālis ir teicis, daudzīt 10 neskanīgas akordes no vietas, un lūk, vasaras beigās būtu simfonija. Un tad nākamā vasarā atkal būtu tie paši, un būtu cita simfonija. Bet tas notika mazā būdiņā pie nožēlojamām klavierēm, kad divi jauni bērni skaidīja visu apkārt. Tad tiešām tur bija nemieris, bet tas nebija dabas nemieris, tas bija kaut kas pilnīgi cits. Un mēs visi cietām un baudījām, jo tā būdiņa tik maziņa. Tas humors ir visur. Es varētu stāstīt simtiem anekdotes, bet man ir pāris. Viena, viņš bija ļoti labs intervijās. Intervētājs viņam prasīja par kontrapunktu un par fūgu. Un viņš tagad, un tā intervija, protams, ir angļu valodā. Un viņš tagad saka, jā, es mācījos pie Vītola, es mācījos Parīzē, es tagad esmu mācījis 20 vai cik gadus fūgu un kontrapunktu Toronto universitātē. Un viņš tagad saka, angļu valodā, protams, viss, ka runā par fūgu un kontrapunktu, viņš saka, I'm full of it. Bet tas ir sakamvārds vairāk angļu valodā, kas nozīmē, es tikai runāju muļķības. Bet, protams, viņš ļoti labi zināja, ko viņš saka, viņš gribēja vienkārši kaut ko humorīgi pateikt. Ja? Tas būtu viens. Cita būtu, ka bija pasūtījums no Kanādas Nacionālā radiofona, Canadian Broadcasting Corporation, un tā beigās pēdējās trīs notes, otrās violas, ir do, si, do, CBC, CBC, kas ir, nu, vienkārši tas ir nodoma. Viņš bija uzrakstījis tādas mazas mini variācijas par ajā žužu. Un tad pēdējo reizi, ka bija tēma, viņš tagad spēlē kaut ko, kā tas bija. Un tur uzreiz parādās Kanādas valsts himna no zila gaisa. Nu, šī ir vienkārši viena fantastiska programma. Šodien Ziemeļa Amerikā mēs nespējam vairs izdziedāt šito repertuāru. Es skatos uz repertuāru, kas ir uzdots, piemēram, kantāti no 50 gadiem Kurzemes kareivim. Nu, tā ir fantastiska kantāti, bet mēs viņu nespētu izdziedāt. Tāds kors, kā valsts kors, grib uzņemties šitādu programmu, kā Kurzemes kareivim vai motet nogrimušā pilī,
Das ist wirklich fantastisch.